Iepriekšējā sērijā sagatavojām metināšanai un iemetinājām iekšā šo te iekšējo sliekšņa fragmentu, kuru aizguva no donora automašīnas, izgriežot ārā no smilšu trūklojot un nogruntējot, kā arī visbeidzot iemetināju iekšā šo te garencijas fragmentu. Un šī sērijā turpināsim darboties ar šo te pastiprinošo detaļu, kas nāk iekšpusē slieksnim, kura tika jau rūpīgi sagatavota iepriekšējās sērijās, izņemot to ārā no donora automašīnas, iztīrot no rūsas un sagruntējot, redz, kur jau es piemēru aptuveni precīzo izmēru, nogriežu nost, lieko detaļai, arī te izgriežu nelielu fragmentiņu ārā, lai es labāk tieku klāt ar leņķa slīpmašīnu, sagatavot pašu virsmu metināšanai, ar drāšu birsti notīru rūsu, cik vien tas ir iespējams, kur netiek klāt ar leņķa slīpmašīnu, izmantoju urbi ar tam paredzētajām drāšu birstēm. Tad, kad virsma jau ir pilnībā sagatavota, tad tiek veikts vēl pēdējais super finiša mērījums. Labāk 10 reiz nomērīt un tad vienreiz nogriezt, nekā sabojāt materiālu un pēc tam lauzīt galvu, ko nu lai tagad dara. Tā ka viss jau ir sagatavots, liekais ir nogriezts, tiek vietā stiprināta detaļa un tuliņ pat. Pielikuši apmēram samērījuši, nogriezuši to pastiprinošo detaļu. Un redz, kur te ir mūsu metinājumi no grīdas paneļa. Viņus tagad notīrīsim ar drāšu birstu un nogruntēsim, jo pēc tam, kad mēs piemetināsim šo detaļu klāt, mēs īsti vairs netiksim klāt notīrīt. Tā kā izdaram to tagad, sagruntējam, tad metinam iekšā mūsu detaļu. Šajā te profesijā ir svarīgi izdomāt darba secību pirms darba sākuma, lai nepieļautu milzīgas kļūdas. No ko jālaiž virsū čilī, piparu gāzi. Tā lai Volvo sāk raudāt no pārvērtībām. Tagad čilī piparu gāze ir rūpīgi uzklāta un Volvo ir noraudājies no savām pārvērtībām, turpinam viņa pārvērtības tālāk, lai šis turpina raudāt vēl vairāk. Tā ka ja jociņš pie malas, tad redz, kur iemetināta ir pastiprinošā detaļa iekšpusē, slieksnim kreisajā pusē, vadītāja pusē. Tad, kad šī te šuve ir nometināta, notīru viņu nost līdz metālam, slīpēt viņu šeit neslīpēšu, jo pilnībā nav vajadzības tam, jo te viņa būs pilnībā neredzamā vietā, labāk vienkārši notīrīt un viņu apstrādāt. Tālāk ķeros klāt priekšējam grīdas panelim, kuru arī mēs mainīsim nost pilnībā, var teikt, ka pilnā izmērā. Un, lai es tur varētu tikt klāt, nākas nedaudz vēl pajaukt ārā Volvo. Nu, tagad griezīsim ārā priekšējo paneli. Tā stundiņa ir situsi. Daudz lieki nepļāpājot, ķeros pie griešanas darbiem. Izgriežu sākumā ārā visu paneli, tik cik viņu vien var izgriezt, un pēc tam, kad šie te fragmenti jau būs izgriezti, būs daudz ērtāk tikt klāt, lai atvienotu atlikušos fragmentus smuki pa punktu metinājumu vietām, lai pēc tam atkal pa viņām varētu jauno paneli iemetināt vietā un būt līdzīgi tā kā ir bijis oriģināli šim te skaistajam Volvo 740 sēdanam. Kā vienmēr arī punktu metinājums likvidēju ar leņķa slīpmašīnu. Šoreiz talkā man nāk arī trieciena amurs jeb perforators, lai atsistu nost paneļus. Teikšu pavisam atklāti, šī ir diezgan liela cīņa ar leņķa slīpmašīnām, perforatoriem, kaltiem āmuriem un, var sakot, arī, protams, ar dzirkselēm, putekļiem un milzīgu troksni. Taču gandarījums par padarīto rezultātu ir tā vērts. Fragmentu pa fragmentu atdalu nevajadzīgo materiālu, kurš tiks nomainīts pilnībā pret, pēdiņās jaunu, sagatavotu, atjaunotu materiālu no donora automašīnas. Darba secībā pēc paneļa izņemšanas, kas ir grīdas priekšējais panelis, seko šī te nelielā paneļa nomaiņa. Kaut ko bišķiņ papļāpās. Var sakot, šito te detaļu jānomaina fragmentu. Apmēram šitādā izmērā, kā ir uzzīmēts.
Mums viņa bišķiņ sapalosīta ir, bet tas nekas. Metināsim no iekšpuses un no ārpuses visu ciet. Un tad... Tā kā bija nedaudz laikam garām palaist šis moments, ka šitā te sīņa arī ir diezgan sarūsēs. Īstenībā jau rekur caurumi jau ir. Te ir caurs pušu gandrīz pārūsējuši, tā mala pušu gandrīz laikam ir. No iekšpuses te diezgan... Te no iekšpuses diezgan sarūsīs. Kaut ko jau jāredz ir, tur viss ir rūsā. Un mums teorētiski ir tā detaļa. Bet mēs viņu vēl neesam sagatavojuši. Mēs viņu nesam vēl šito noņēmuši nost, kas ir sliekšņa fragments atlikušais. Un mēs viņu nesam nosmilšu strūklojuši un arī nesam nogruntējuši. Tas būtu jāizdara, bet šī arī jau ir aprūsējusi. Bet viņa vismaz nav sarūsējusi, ja nav caurumi. Tā kā visticamāk jau, ka šito arī jānomaina pie viena, kamēr te viss ir atflaksēts vaļā. Jā, tā kā visticamāk mums ir sākumā jāsametina šis. Tādu mums ir jāsametina šis. Un tad tur vēl bišķiņ viss jāpiegraiz, jāapslīpē, te rūsi jānotīra no otras puses, jāsagruntē. Un tad teorētiski jāiemetina grīda. Un tad jāgriež vaļā šitie stūrīši, kur viss te ir sarūsējis. Reid, kur te. Tas reāli viss ir arī jāgriež ārā un jāmetina. Bet es domāju, visticamāk, mēs iemetam šito, tad grīdu, kad visa grīda ir iemetināta. Tad visticamāk atgriežamies atpakaļ pie sliekšņa iemetināšanas. Ja tā mums ir izdarīts viss, lai mēs varētu iemetināt slieksni. Bet tad, kad mēs metināsim slieksni, tad mums būs jāsastaisa tas sliekšņa gals vēl līdz galam. Ko mēs atstājām pagaidām, jo savu slieksnis ir jāliek iekšā. Un, lai mēs tur zinātu iekšējās arkas izmērus precīzāk, tāpēc mums labāk ir ar slieksni kopā to darīt. Tā kā mēs drusciņu uz priekšu, nedaudz atpakaļ. Pājam uz priekšu, nedaudz atpakaļ. Visu laiku tādā stilā kaut kādā. Viss tur notiek. Tā kā, jā. Un te arī par cik grīdu ir noņemt, varēs no iekšpuses kārtīgi apstrādāt šo metinājumu šūvi, lai nerūsē. Lonžeronam vai garancijai. Tā pareizāk. Tā ir pareizāk teikt, jā. Bet, nu jā, nekur jau viss ir iemetināta grīda lielā. Viss šķērsīja, garancija, viss ir stīgā. Jā, jāvāk ir šo masku un atkal jātais troksnis ar putekļiem, nu, lai saka. Vai ne? Tā valda. Nu, bet, protams, ka es ieraugot šīs te detaļas kondīciju, nespēju to palaist garām, tā kā arī to sagatavosim un nomainīsim. Un runājot par šo te fragmentu, kas ir iekšējais sliekšņa fragments, viņu nevar īsti nomainīt, kamēr nav izgriezts ārā priekšējais grīdas panelis. Tā ka šis vien ir īstais pareizais brīdis, kad viņš ir jāmaina. Nosmilšu strūkloju šo te mazo fragmentu, kas ir pastiprinošais fragments slieksnim tā priekšpusē. Un pēc cītīgas smilšu strūklas likšanas slodzē nogruntēju šo te paneli ar skābo grunti, lai jau momentā nesāk parādīties jaunas rūsas pazīmes. Roka viss asinīs. Ko te nu tagad darīs? Kas te nu būs? Es gribu mums uztaisīt jaunu caurumu šodien. Tas te Džeksons. Tad vairāk jāmetina. Lūk, citādas garāžas YouTube kontentā, un šodien es jums pastāstīšu to, ko mēs nobeidzām vakardien, un turpināsim šodien. Mēs nobeidzām ar to, ka mēs nosmilšu strūklojām jauno detaļu, kas ir šī te detaļa, kura nāk iekšpusē, kuru nemaz neredzēs, kad viss būs auto gatavs, bet kuru tas interesē. Mums vajag tā, lai tur ir viss tā kā oriģināli.
ir paredzēts, vai ne? Jo ja nu arheologi pēc 200 gadiem griezīs vaļā šo te pieminekli un skatīsies, tad viņi domās, jā, tā bija citāds garāžas kvalitāte. Labi, joks pie malas vai nejoks, tas jau bija nopietni. Sāksim ar to, ka mainīsim viņu nost, jo, kā redzat, viņa te viss bija sarūsējis, ja? Es domāju, ka te var redzēt, nav pietiekams apgaismojums, bet te viss ir caurumā pilnīgi un rūsā, un te var izbāzt caurumtiņus, spārst, pirkstiņus un viss sabāst. Jāzīsim nosti gan drīz arī šādā izmērā, varbūt nelielā, nedaudz mazākā. Un mainīsim šo nosti, tad, kad šis būs nomainīts. Tad liksim virsū šo te, kas jau ir izgriezts pa lielam pēc izmēra. Metināsim šo te detaļu ar nelielu pārkarīti, kaut kādu milimetru apmēram pārklāsim, maksimums 2. Un tad to pārklāto daļu tieši metināsim, ka viņi tā kā sakausēsies kopā. Tīvi detaļa būs varbūt, par detaļas biezumu, kas ir kaut kāda 0,8, tā kā nobīdīt uz āru. Un tā ir tik minimāli, kas vispār neko neiespēdo. Respektīvi, jā, šī nav restaurācija, šī ir atjaunošana. Mēs daudz ko īstenībā metinājām kanti pret kanti, bet mums vajag, lai iet ātrāk bišķiņ darbs, kā teikt, ierobežots budžets. Un jā, tā kā metināsim šādā tehnoloģijā, kas nemaz nav tieši sliktāka, vieglāka, ātrāka. Un tad iemetināsim šo te detaļu. Un tādu. Mums šis stūris ir tā kā savests kārtībā. Tad mēs te nedaudz vēl piegraizām, pielīdzinām visu priekš jaunā grīdas paneļa. Tur jau arī sagatavot. Un tādu mēs viņu metinām iekšā. Tad mēs atgriežamies dažus soļus atpakaļ. Mēs metinām iekšā visus slieksni. Un tad savedam smuku šo te galu, lai viņš izskatās lūk tā. Un tādu mēs atkal ejam dažus soļus uz priekšu. Saremontējam šo stūri. Visticamāk, nevis šitā, bet šitā. Tāpat blakus ir jau atkal šos trīs saurums. Lai nav ielāps, lai ir vienkārši viena detaļa nomainīta. Tad šito stūri atsevišķi. Širo. Un te būs ko paņemties, ja te tā nevisai tur vienkāršā konstrukcijas salikšana. Te vēl jāstais te, bet to jau laikam rādīja diezgan nesen. Te vēl. Un tādi. Atkal dažus soļus atpakaļ. Pat ne atpakaļ. No iekšpuses mums ir jāpieliek krēsla stiprinājumi. Kāda jēga no stīgā volviķa, ja džekam nebūs, kur sēdēt. Te ir stiprinājums, te ir stiprinājums un te ir stiprinājums. Tas viss ir tikai tāpēc, lai piestiprinātu šofera sēdekli. Kur vēl mums būs arī jāņem izmēri no otras puses, visticamāk. Tad vēl neliels nianses, šur tur kaut kādi minimālie šitādi vēl jāsaka dakterē. Tā kā jā, pašlaik mēs tā kā ejam un visu lielo taisam, šitādus sīkumus pagaidām ignorējam. Tad mēs pie viņiem atgriežamies, viņus visus sataisam. Tā kā tā. Turpinu cītīgi metināt iekšā sagatavotās detaļas un nāksies man tev pasniegt nedaudz bēdīgas ziņas, kuras ir arī bēdīgas priekš manis un manas filmēšanas komandas. Nākamajās ainās sagaidu to, ka randomā šis te grīdas panelis jau būs iemetināts, kā arī visas sliekšņa iekšējā daļa būs sametināta un arī pats slieksnis jau būs iemetināts un sākts slīpēt. Un tas viss tikai tāpēc, ka pavisam nejauši izdzēsu ārā lielu daļu ar safilmētajiem materiāliem. Taču ļoti ceru, ka tas netraucēs tev turpināt baudīt šīs te Volvo sērijas.
Kā jau es tevi brīdināju par izdzēstajiem video materiāliem, nebrīnies, ka tagad pēkšņi grīdas panelis un slieksnis ir iemetināts iekšā, kā arī visas pastiprinošās detaļas, kuras tas sevī ietilpina. Tā kā redz, kur slieksnis jau ir iemetināts, lai vai kā un cik ļoti man gribējās jums to parādīt, kā tas tika izdarīts, taču diemžēl tas nav iespējams. Ceru, ka tas nekādā veidā netraucēs baudīt šīs te Volvo sērijas. Taču, lai vai kā tur, negremdēšos daudz pagātnes atmiņās un turpināšu darboties. Lūk, kur slīpēja nost pilno metinājumu šuvi šim te slieksnim, kuru iemetināja iekšā principā soli pa solim ļoti līdzīgi tā kā otrā pusē. Tā ka, pa lielam sliekšņa metināšana Volviķim, ir iemūžināta, tikai diemžēl ne šitajai pusē. Slīpēja nost arī visus punktu metinājumus, jo šī te būs redzamā daļa pēc visas krāsošanas un tad, kad ar automašīnu brauks. Tā, ka cenšos cik vien rūpīgi iespējams noslīpēt visu metinājumu, tā lai nāktos izmantot maksimāli niecīgāku špaktelītes daudzumu. Sāku ar rupjo slīpēšanas disku un nobeidzu ar smalku smilšpapīru lapiņu disku, panākot mirdzošu rezultātu. Nedaudz papriecājoties par šo skaisto daļdarbu, ķeros tālāk pie šīs te arkas apakšējā fragmenta, kurš arī ir izrūsējis, caurūsējis. Šo te fragmentiņu es arī aizguvu no donora automašīnas, izurbu, izgriezu, nosmilšu, strūkloju un principā viņš ir gatavs nomaiņai. Kā redzat, arī šo te fragmentiņu noņemot nost, apakšējais fragments ir sarūsējis. To arī mainīšu, reiz kur rokā turu donora fragmentu, kuru tulīt pat piegriezīšu un sagatavošu arī nomaiņai. Noslīpēju nost visu, ko vien var noslīpēt ar leņķa slīpmašīnu, un tad lieku iekšā smilšu strūklas kamerā cītīgai tīrīšanai, atbrīvošanai no rūsas. Smiltis iet maisu pēc maisa. Pēc smilšu strūklas uzpildes ar smiltīm turpinu darboties. Šādi te izskatās nosmilšu strūklota detaļa, un šādi jau izskatās, ka tā ir nogruntēta. Lieku klāt, piemēru izmērus, griežu nost lieko, sagatavoju metināšanai virsmu, notīru spīdīgu vietu, kurā ies metinājumu šuvi, lai nekas netraucē manai metināšanai. Lūk, arī piegatavoju, piegraizu līdz galam šo te detaļas fragmentu, kuru uzreiz metināšu iekšā, lai man nav divreiz jāvelk galvā metināmā maska, lai visu var sametināt ar vienu skaistu piegājienu. Un tad, kad visbeidzot viss ir ļoti rūpīgi sakārtots, tad sāku iekšmetināšanas darbus. Tad calpaku īstenībā ar laikam vajadzēja metināciet, lai gan nē. Tikai izlūks. Pieliksim klāt. Šito urbumu no iekšpuses piemetināsim. Apsēt būs tā kā jaunai mašīnai te viss. Tikai tagad ir jābeidz slīpēšanas darbi, lai šī jaunā detaļa piegūtu savā vietā. Un tad mēs metinās iekšā. Un te no arī es veicu slīpēšanas darbus, lai šī jaunā detaļa iegultu savā vietā. Šādi te izskatās detaļa pēc apslīpēšanas, tūlīt viņus sagruntēšu, no sākuma aplīmēju zonas, kuras nevēlos nogruntēt, lai pēc tam tās atkal atkārtoti nav jātīra. Tad, kad viss skaisti ir sagatavots un visas nezaņķības ir likvidētas, tad metinu iekšā šo te skaisto ārkas apakšējo fragmentu, veicot pilnu šuvi augšā un sametinot punktu metinājumus tur, kur tie oriģināli bija. Pēc kārtīgas Volvo kūpināšanas šādi te izskatās iemetinātais fragments. Pietaisnoju mazās makro niansītes ar āmurīti un sāku nost slīpēt šos te metinājuma paaugstinājumus. Sāku, protams, ar rupjo slīpēšanas disku, lai noslīpētu nost lielāko daļu no metinājumā atliekām.
Un tad, kad jau tuvojos taisnai pa lakanai, tad lietā lieku smalko smilšpapīra disku, panākot jau mirdzošu līdzenu rezultātu, kuru pēc tam vajadzēs tik maz minimālu plānu špaktelīdz daudzumu. Te, cik vien man rokas sniedzās iekšā un ļauj iztīru no iekšpuses visu metinājumu šuvi gan slieksnim, gan šai te jaunajai detaļai. Principā, kaut šejienei šī te šuve no iekšpuses ir nobirstēta un nogruntēta arī. Maksimum. Max quality. In citādi garāžu. Izlauzīs kādu laiku. Te jau varēs likt kaut kādu double MP7 with quater turbo kaut ko. Jāpārliecinās 10 reizes, lai uztaisītu visu labi, lai nenorautu ūdeņus. Tad kā 10 reizes esmu pārliecinājies, kā sliekšņa gals izskatās tajā pusē, tad ķeros klāt šim te sliekšņa galam, jeb iekšējās arkas apakšējiem fragmentam, nosaukt laikam ar dažādu šo te lokāciju. Šo te fragmentu nāksies izgatavot no rokas no taisna metāla, jo donoram šīs te vietas nav veselas un nezinu, vai vispār ir kāds neatjaunots Volvo Latvijas platuma grādos, kam šī te vieta nebūtu izrūsējusi. Pilnīgi izmanto vurts kartonu speciālo priekš šabloniem. Un kā izejmateriālu, protams, 740. Volvo jumtu. Es izgriežu to materiālu, domāju, ka man pietiks abā pusē, bet izstāst, ka knapi vienai pietiks. Tad, kad vurts kastes šablons ir sagatavots, tad nokopēju to uz Volvo jumta izejmateriāla. Un tad jau griežu viņu ārā un drīz sākšu detaļas locīšanu, lai panāktu oriģinālās detaļas reliefu. Locījuma vietas vieglākai un precīzākai locīšanai iesitu ar truli līdzeni uzasinātu kaltu. Šito jau saliekt ar mašinēriju pilnīgi. Un tad jau lieku pie darba mūsu paši izgatavoto lokšņu liecamo darba galdu, kurš sevi ir ļoti labi parādījis. Un tad darbs paliek tikai vairs manam skilam un šim te āmuram. Uz acis izskatās, ka viņš ir pa lielu, bet es nezinu. Izgriezīšu šito ārā. Nē, ir gan pa lielu. Šitā malē bišķi pa daudz. Bye! Lietus gāze sākās. Lai gan nē, viņam ir jādara. Redzim, mēs to pieliekam pie vidus. Mēs skatāmies pēc šejienes. Viņam ir gandrīz jādara. Mums vajag tikai šito te visu nedaudz vairāk pasist. Pieslīpējam vēl šīs te nelielās niansītes, lai detaļa derētu cik vien perfekti iespējams. Nogriežu ar sleņķa slīpmašīnu nost arī lieko materiālu, kurš izveidojās pēc nianšu pieslīpēšanas, un tad jau piemēru detaļu. Saprotu, ka vajag vēl nedaudz šo to pielabot, un tuliņ pat jau detaļa derēs perfekti iekšā. Un ar vienkāršiem instrumentiem, tādiem kā āmuru. Principā, apmēram šādi. Bet tagad ir vēl viena lieta. Redz, kur nāk, dariņa tā. Otrā pusē to var ļoti labi redzēt. Nāk, tad ir tāds neliels tā kā viebols. Pampaks. Apmēram tā viņa ir uztaisīta.
Jā, un arī šo te nelielo pēdiņās viabonu es nevēlos palaist garām, jo gribās, lai ir tā kā oriģināli un abās pusēs vienādi. Lielam jau ir gandrīz pietiek. Tas ir perfekti. Veicam kratīšanas darbus. Kaļam dzelzi, kamēr tā karsta, jeb nogruntēju šo te detaļu, lai grunts žūst, kamēr gatavoju šo te otro detaļas fragmentu. Arī izmantoju pamatā Wurts karstes materiālu par šablonu materiālu, un šis te materiāls no Volvo jumta izrādījās gana pietiekami liels, lai uztaisītu arī šo te otru detaļu. Šķembāts ieldoja visu brilli. Šķembas pēc šķembām un lokšņu liecamais darba galds atkal daboni iepīpāt arī pie šīs te detaļas izveides. Policija! Oh no! Pilnais taisnēs, nemaz nevajag šito. Un šīs te detaļas ieliekumu nokopēžu pavisam elementāri primitīvā veidā, vienkārši ar āmuru, pieliekot viņu pie oriģinālā reliefa. Un tādējādi es panāku, var teikt, ka perfektu reliefu. Nav vajadzības nekādus sarežģītus citus paņēmienus izmantot. Un tad, kad jau detaļa ir principā gatava, izveidoju šos te urbumus punktu metinājumiem. Arī šai te iekšējai detaļai, un principā detaļa jau ir gatava metināšanai iekšā, tikai to vēl vajag nogruntēt un apžāvēt. Šī ir vieta, kas parasti gandrīz visām mašīnām izrūsē, viena no pirmajām. Bet šeit īpaši nežēloju grunti no iekšpuses. Piesas slānis. Un lai arī, pēc tam arī tur riktīgi vaskus sapūtīs pašā finišā un lai nerūsē gadiem. Un vēl pēdējie fināla urbumi punktu metinājuma zonām. Cik ironiski tas, kad 740. Volvo jumts pārto par 740. Volvo sliekšņa galu arkas iekšpusē. Zviedru inženieri to bija paredzējuši. Kad detaļas nedaudz apžuvušas, tās vēlreiz atkārtoti nogruntēju. Lūk, jau lieku vietā jauno detaļu un piezīmēju precīzo izmēru. Izgriežu lieko materiālu, lai detaļa derētu skaisti kanti pret kanti. Apslīpēju visus grūžus un gruntis metinājuma zonā, lai nekas netraucē metināšanai. Mēs varētu sākt ar to, kā izmetinām ciet šito te caurumtiņu, tad šito visu, tad šito te apslīpējam, lai jaunais panels ir piegulēt, šito vēl aizmetinam. Un tad mēs varēsim šito visu apstrādāt, to iekšpuses nogruntēt, jā, visu tās vietas, ko mēs metināsim. Un tad mēs varam likt iekšā to panelīti, iemetināt, tad piegriezt otro un arī to iemetināt. Un tad, ticiet vai nē, tad šis stūris beidzot būs gatavs. Soli pa solim kļūstu aizvien saviļņotāks, sadzīvojot ar domu, ka šis te sliekšņa gals beidzot drīz būs uztaisīts un izskatīsies kā jaunai automašīnai. Tā ka soli pa solim sagatavoju virsmu, iestiprinu iekšā detaļu, sagatavoju metināšanai, pielīdzinu, vēl vairāk sagatavoju, pieķeru klāt un sāku pilnu detaļas metināšanu iekšā, izveidojot šo te pilno šuvi un tad sametinot punktu metinājuma vietas. Šādi te izskatās pilnībā iemetināts detaļas fragments. Tagad šo to drusku pielīdzinot, atlīdzinot un iestiprinot, sākšu metināt iekšā šo te otru fragmentu. Arī atzīmēju precīzo izmēru, izgriežu ārā lieko fragmentu un tad jau ķeršos klāt
pie metināšanas darbiem. Kā jau parasti. Šie te iekšējie punktu metinājumi bija tāds neliels izaicinājums, jo īsti nebija baigi viegli viņiem tikt klāt. Tā ka šo to paslīpējot, palokot un tā tālāk, nedaudz arī iegriežot iekšā šajā te arkas gabalā, kur uzreiz aizmetināju ciet, visbeidzot dabūju ārā šo te fragmentu. Tā ka vien lieku iekšā jauno detaļu, iestiprinu un veicu pilnu metināšanu. Soli pa solim rūpīgi metinot, esmu iemetinājis iekšā. Un šāds te ir kopskats šīm te sliekšņa galam kopā ar slieksni. Viss ir skaists, spīdīgs, jauns metāls. Un tad, kad esmu drusiņi papriecājies, sāku slīpēt nost metinājumu šuves līdzenai skaistai plaknei. Pilnīgi spolēdams ārā dzirkstelis no riteņa arkas. Un, protams, kā jau vienmēr, lai ātrāk noslīpētu, sākumā rupjo slīpējumo disku un pēc tam pieslīpēju skaistās nianses ar smilšpapīra disku. Pietaisnoju šo to vēl ar āmurīti, lai viss būtu skaists, taisns un simetrisks. Daniēlam pilnīgi vienalga. Nākamajā sērijā radīšu šo te urbumu, izdzīvošu sniegbaltītes stāstu un sākšu graizīt priekšējo arku, kā arī viņu sametināšu un vēl vairāk sagraizīšu. Lai to visu redzētu, tev nāksies skatīties nākamo sēriju, kura iznāks pavisam drīz. Ļoti ceru, ka tu izbaudi šīs te Volvo sērijas, jo darbs tajās tiek ieguldīts ļoti daudz. Paldies tev par skatīšanos, ļoti novērtēju tavu laiku, piesako man arī pārējās platformās, lai saņemtu jaunumus gan TikTokā, gan Instagramā.